Re, viss ēters ir te! Ir iespēja redzēt un dzirdēt Nacionālo bruņoto spēku komandieri Leonīdu Kalniņu. Sveicināti! Sveicināt svētkos! Sveicināt svētkos! Kalniņkungs, uzreiz, kāds ir jūsu novēlējums Latvijas karavīriem šodien? Būt stipriem, būt pārliecinošiem un ar lielu sparu iet uz priekšu, lai sasniegtu visus tos uzdevumus, kas ir nepieciešami, lai nosargātu mūsu valsti. Jā, bet pārbaudījumi šajās dienās ir mums tepat līdzās un ir labi, ka mēs šobrīd varam smaidīt, bet iespējams jau pēc kādām stundām mums būs jākļūst domīgiem, jo Baltkrievijas pierobeža šobrīd dara raizes daudzām valstīm Eiropas Savienībā, īpaši, protams, pierobežas valstīm arī mūsu kaimiņiem. Afganistānā šogad ir pārtraukta misija, kurā piedalījās arī Latvijas armija un zināmā mērā ir tāda situācija, ka šķiet modrība mēs nevaram zaudēt nevienu brīdi. Kāda ir jūsu pārliecība par mūsu spējām būt gan alianses dalībā, gan arī pašiem šeit savā nelielākajā reģionā būt drošiem par savu drošību un spēt arī to nosargāt? Man personīgā un manu karavīru, bruņoto spēku, karavīru un zemesargu ir absolūta stingra pārliecība un nesalaužama pārliecība par to, kad mūsu valsts tiks nosargāta, Latvijas sabiedrība tiks aizsargāta no jebkura ienaidnieka un jebkura riska, kad viņa būtu iedragāta šī mūsu neatkarības vēlme šodien. Mēs ikdienā veltam ļoti daudz laika, spēka, lai nodrošinātu savus spējas. Mēs trenējamies, mēs sadarbojamies ar mūsu sabiedrotajiem NATO iekšienē. Un mēs arī ikdienā šodien pierādam, ka mēs esam ļoti darbīgi un aktīvi šajā jomā. Kalniņkungs, jaunas šķautnes bruņoto spēku darbībā ieraudziem šogad. Jums jādarbojas arī Covid-pandēmijas novēršanas ietvaros, kā jūs no jauna varbūt ieraudzījāt mūsu karavīrus, zemesargus, kas darbojas varbūt pilnīgi nepierastos apstākļos un situācijās? Redziet, man nebija nekāda pārsteiguma, jo man ir absolūti nesalaužama ticība maniem karavīriem un zemesargiem. Un pats lielākais prieks, kad viņi ļoti īsā laikā varēja apgūt jebkuru specialitāti, lai nepieciešams gadījumā varētu atbalstīt gan valsts policiju, gan robežsargus, gan vislielākā mērā mūsu veselības iestādes. Un man vēl milzīgākais gandarījums ir tas, kad man nevajadzēja izdot nekādu pavēli īstenībā. Visi tie ieteicās brīvprātīgi, lai nodrošinātu pēc iespējas ātrāk šo te uzvaru par pandēmiju. Un par to es pateicos ikvienam karavīram, jūrniekam un zemesargam. Jā, jūs jau pieminējāt arī karavīri ikdienā strādā, trenējās, sadarbojās ar sabiedrotajiem, un mēs ikdienā iespējams to tik ļoti daudz nemanām. Bet tagad, kā jūs arī teicāt, atsaucība no karavīriem ir bijusi plaša. Kā to uztver sabiedrība, redzot pēkšņi karavīru tik tuvu, kur ikdienā nemaz tā neizjūt? Kāda ir sabiedrības attieksme? Nu, cik es dzirdu no maniem karavīriem, zemesargiem, tad īstenībā viņi atnesa tādas ļoti sirdi aizkustinošas ziņas, ka viņi tiek uztverti ar ļoti lielām emocijām. Un tā ir vislielākā pateicība mums visiem, ka mēs pildām savu ne tikai tādu oficiālo pienākumu, tāpēc, ka ir tāds likums, bet tāpēc, ka mēs pildām tas, kas mums ir iekšā sirdī. Paldies jums par sarunu, paldies, ka pievienojāties un cerams tiešām, ka mums visiem izdosies jebkuru konflikta situāciju pārvarēt mierīgā ceļā un justies drošiem par jūsu pausto atbalstu visai sabiedrībai un katram mūsu sabiedrības pārstāvim atsevišķi. Paldies jums vēlreiz un mēs turpinām speciālu izlaidumu. Paldies. Jauku svēku nokaļu. Paldies.